Kurš galvenais treneris Mārtiņš Krūms pēc pirmās spēles sērijā līdz divām uzvarām? Pirmais panākums gūts pret Bausku. Nu, pirmais tavs vērtējums, tavs pārdoms, ekspres pārdoms par šīs dienas maču? Nu, svarīgā lieta ir izdarīt ar uzvaru mājās, ko mēs noteikti nedrīkstējām neizdarīt, jo braukt uz Bausku ar zaudējumu kabatā, es teiktu, ka nu, mums būtu ļoti, ļoti, ļoti grūti un ļoti maz izredžu. Tāda svarīgākā lieta noteikti pirms spēles, kas bija jāizmet ārā no galvas arēna. Un tās emocijas, ko mēs dabūjām arēnā, uzvarot šo pirmo līgu. Un patiesībā, nospēlējot sezonu arēnā, mums īstenībā ir ļoti svarīga sērija, arī kā organizācija priekšā spēles pret Bausku. Un līdz ar to bija tāda, nu, vairāk tāda mentālā gatavošanās, lai šīs emocijas no arēnas mēs atstātu tur un iziet ar Bausku tiešām tādu ļoti, ļoti gatavu. Es teiktu, ka mēs izdarījām ļoti labu mājasdarbu, mēs bijām diezgan labi papētījuši arī Bauskas spēli. Īstenībā mēs nezinājām, ko gaidīt no Bauskas, jo arī tie rezultāti augstākajā līgā Bauskai bija, nu, kā pa kalniem, bija labas spēles un arī ne tik spēles labas, jā. Tā kā līdz ar to, bet es esmu ļoti priecīgs, jā, par to, ka mēs izcīnījām šodien uzvaru. Kā izdevās to arēnu Rīgu atstāt aiz muguras, kā tu kā treneris gatavoji komandu, jo laiks bija īss, savukārt Bauskai 2 mēnešu pauze, kā šos aspektus tu savilki kopā? Es domāju, ka Bauskai noteikti šī te gaidīšana bija ļoti grūta un ļoti smaga, un es domāju, gan fiziski gatavoties, gan tehniski un vispārējās lietas, man liekas, komandai 2-3 mēnešus gaidīt nākamo spēli, un vēl pat jautājums, vai viņi būs. Ja, es domāju, ka Bauskai šoreiz ir noteikti daudz grūtāk. Es teiktu, ka mēs pēc jaunā gada esam uz tādu arī labā spēļu ritma un labas uzvaru garšu noķēruši, ja, arī pēc arēnas. Ja tu mini, kā aizmirst arēnu, nu, grūti jau viņi ir aizmirst. Ja. Varbūt ir jāpagriežās pret Rīgu ar muguru un jāskatās tikai Liepājas virzienā, varbūt tā. Bet šoreiz, jā, es teiktu, ka mums mazliet ir no to tomēr priekšrocība, kad mēs šo te spēļu ritmu esam dabūjuši un Bauskai bija šis te ilgais gaidīšanas posms. Par šodienas spēli vēl vai komanda izpildīja visu, ko tu biji iecerējis un vai scenārijs bija tas, kā tu plānoji, kā ritēji? Es teiktu, ka vairāk vai mazāk, jā, mēs zinājām to Bauskas spēli, kas ir viņu trumpi un mēģinājām šīs lietas, nu, apslāpēt. Protams, nu, šīs te mazās lietas, ja tu esi spēlējis, teiksim, kā es jau minēju, Bauska ir spēlējis šogad 20 spēles augstākajā līgā ar labiem pretiniekiem un tur nedod neviens atslāpt. Ja? Mums varbūt tās spēles ir bijušas gan ar labiem, gan ar netik labiem pretiniekiem un līdz ar to ir grūti tev tās 60 minūtes laika spēlēt uz tādu labu ātrumu, labu spiedienu. Un, nu, pierādījums ir viens, ja? Mēs otrajā trešdaļā dabūjām ātri divus lielos noraidījumus, kas varēja to spēli apgriezt otrādi, bet visi cieņi komandai, vīrišķība, vārstarga darbība, pašaizliedzīga spēle, arī pēc tam arī realizējām arī mazākumā vienu golu. Ja? Tā kā es teiktu, ka spēles plāns tika izpildīts, protams, ir vēl jāpieliek, lai mēs Bauskāt to sēriju noslēgt savā labā. Vai varētu teikt, ka šis mazākums nedaudz pavēr tādu plašāku ceļu uz to uzvaru pirmajā spēlē? Es teiktu, ka vairāk nē. Nu, tagad mēs varam pēc spēles teikt, ka viss forši un viss kārtībā. Ja, tajā brīdī, kad tu sēdi ar 4 minūšu noraidījumu 5-3, ja, nu, es teiktu, ka tur varēja pagriezties tā spēle otrādi. Un, kā jau minēju, tiešām labi un pašaizliedzīgi nospēlējām aizsardzībā. Bauskai kaut kur varbūt nepaveicās kaut kāda stabi vai vārstarks. Ja, un es arī esmu minējis, ka nu, Liepājas laukums tomēr ir mazliet bišķiņ citādāks kā pārējie. Ja, tāds plašums apkārt, un te ir grūti spēlēt. Tā kā, mēs izpildījām savu uzdevumu, nedomāsim par Bausku, kas viņai ir jāizpilda, bet braucam noteikti uz Bausku noslēgt šo sēriju savā labā. Ja komanda uzvar sēriju, protams, tas ir tādā pieņēmuma formā, neret pirmās līgas komandas, nu, tomēr nenolēmi iet uz virslīgu, kā būtu kurš gadījumā, vai jūs esat gatavi spert atpakaļ šo plato soli? Tāda jau tā doma bija, jo pagājušajā gadā, cik es atceros, visi, kas bija top 3 pirmajā līgā, jau pirms pārspēles ar Bausku atteicās no šīs iespējas. Un, ja tu esi pieteicējis šīm pārspēlēm, tad, attiecīgi, protams, tu pretendē uz šo virslīgu arī mēs. Ja mēs uzvaram, tad mēs noteikti nākamgad augstākajā līgā atgriežamies. Paldies! Paldies!